Tiksies divas Rīgas komandas, futbolklubs Mete un RFS. Kurš ar citu? Rīga FC, viens no treneriem ir, tā kā derbijā arī tur tādi interesanti divcīņi var sanākt. Atliekusī bumba pie Micevskā, Sitians un izsit no vārtu līnijas. Ilja Korotkovs izglāba savu komandu, turpinās tad izmisīga cīņa. Meta sulaukuma tūmā par bumbu Šimkovičs, nu tāds pirmais jau super moments RFS. Pāri uz trim centra aizsargiem. Tikmēr tie garām Jānis Grīnbergs, Marašim Grīnbergs sulokumā pēc pa Muritālā. Muritālā sities 1-0 un Usa Muritālā. Piektie vārti sezonā Meta izvirzās vadībā. Pirms brīža Ilja Korotkovs izglāba savu komandu un jau nākamajā uzbrukumā un Usa Muritālā pēc Grīnberga reinda gūst vārtus un savā īpašajā stilā nosina šos gūtos vārtus. Viņš gan māk labi sistumē, Šimkovičs izdara centrējumu un Muritāla savos vārtos sit, bet Nolavs Rokins bija vietā un tieši Žiga ir šajā pozīcijā, iesākt uzbrukums vai diagonāls dēļ. Tikmēr Šimkovičs centrējums, Vilēlā ar galvus, Rokins un 1-1. Tomēr pieliekam ātri atspēlēs RFS, varbūt ne pēc 93 sekundēm, bet nu, tomēr pēc centrējuma Lukas Vilēla panāk 1-1 un šeit gan jautājumi gan par aizsargiem, gan arī dušiem par Elvisu Rokinu darbību vārdu priekšā un Vilēla gūst savus RFS. Šajā spēlē savas uzvaras nebūs vārtu pārliknis pēc Novikovas sitiena. Otrais moments šajā spēlē metē un abi divi momenti bijuši super labi. Novikovs ar viņiem varam teikt darīt, ko gribēja uzbrukumā, bet no ar viņu arī darīt, ko gribēja aizsardzībā. Piespēlē vārti! Darko Micevskis centrēja sulokumā, bet sanāca kā vārtu gums. Ziemeļu maķedonietim un serbs apsveic savu Balkānu draugu. Trāpi tālo vārtu stabu un neveiksmīgi metēja, veiksmīgi RFS bumba atleca. Rihards Ozoliņš, Oskars Vienties pa malām, balsts pusargs Kristers Čudars, tikmēr Muritāla pret stūkli, Muritāla sulokmas, viens pa vārtiem tuvējās turī, bet netrāpīja. Un Usanu cīņā ar Elvis pietiekami daudz izdarīja, lai Šimkovičs pie bumbas. Centrējums un Lipuščēks 3-1. Arī šoreiz Rokins no vārtiem neizgāja un nepalīdzēja arī centra aizsargi. Šimkovičs piespēla Lipuščēka vārtu gūmus un tas ir 3-1. Tas jau ir ļoti nopietns pieteikums uz uzvaru šajā mačā. 18. Minūtē nevarēja to brīdi. Lai arī Daugavpilsē momentu pirmā laikā izmanības netrūka. Muritāla 1-1 Junusa Muritāla, bet būs aizmugurē. Muritāla gūst vārtus, bet jau bija pacelts Eduarda Borisevičs Karudziņš. Korotkovs tālāk Birkām. Un Černjausks brīnumus uztais Vitals Černjausks 3-2. RFS labā, bet metā atgriežās spēlē Emils Birka. Kurš šeit būs šo vārtu autors, Sanjus Rihards priekos jau izskrējas laukumā un meta ir atpakaļ cīņā. Kurios vārtu gūmus vēl kuriozāks nekā Micevskis tiesa, bet nu šeit tiešām Černjauskas pilnīgs brīnums uztaisīja. Un jautājums vairāk uz priekšu vispār Iegoram Novikovam. Novikovs pret Mārešu sulokumu atkal pie mums Novikovs. Novikovs sitiens virsū Černjauskam. Šoreiz laikam Vitals ir priecīgs, ka uzsit viņam virsū, nevis kaut kur bija jāstiepjas un jāmaina pozīciju. Šimkovičs un sitiens ar galvu. Šoreiz, kurš uz Bielvis vai Darko Vermaņš, kurš uzsita, rāda mums Žigu, bet Žigi šoreiz uzbrukumā pret savainieku arī Muritāla. Gomis sulokumā Muritāla sitiens! Tas bija moments panākt izlīdzinājumu Junusam Muritālam. Nu, un jautājums, ja būs vajadzīgs plātāja maiņa, kurš uz parvaru Uldriķi mainīt. Čimkovičs vienīgais palicis ir trīs spēlētāji. Sitiens pa vārtiem Sorokins. Šo bumbu atvēra serbiem vienreiz arī poļiem. Šariņš, Kodio vārtu priekšā, Sorokins izglābj un pēc tam arī Uldriķis. Raida bumbu ārpus sulaukuma. Šī bija iespēja, kurā Kodio vajadzēja pilkt spēlē punktu. Lūsiņš aptur viņu savainieks un bez pārkāpuma turklāt Varslavāns pie bumbas. Varslavāns sulaukumā Renārs sitiens Sorokinam virsū. Sit metis audzēknis Renārs Varslavāns. Diezgan bišķi standarta izpildītājs metas komandā. Centrējums! Sitiens vārti! Ilja Korotkovs šīs spēles galvenais varonis! Un kā Andris Rikards arī nos un RFS sūļņa virzienā. Un netieši arī steidz pie faniem svinē 3-3! Un skatāmies vēlreiz šo pēdējo epizodu šajā spēlē. Vapnes centrējums un atkal
piespēle Vārtsarga laukumā. Labi nosakts ir Černjausks. Zaudē divi cīņi arī Lipuščeks un Iļa Korotkovs panāk 3-3. Nu tiešām, nu fantastisks mačs. Un,